Re, viss ēters ir te! Un arī līdz šim pieejamo vakcīnu devu izlietošanā ir negaidīti pārsteigumi, lai gan sākot vakcināciju uzsvērts pirmo poti, potējot vakcīna otrai tiek rezervēta. No jau piegādātajām Latvijā izpotēts gandrīz viss atvestais nelielais Moderna vakcīnu krājums. Tas nozīmē, ka otrās devas rezervē netiek turētas. Pašlaik ar Moderna sapotēto cilvēku revakcinācija ir pilnībā atkarīga no tā, vai solītās nākamās vakcīnu partijas atvedīs vai ne. Situāciju skaidroja Vita Anstrate. Latvija līdz šim saņēmusi vairāk nekā 31 tūkstoti COVID-19 vakcīnu, ar kurām līdz šim sapotēti gandrīz 17 tūkstoši ārstu un medicīnas iestāžu darbinieku. Jo pilnvērtīgai vakcinācijai vajadzīgas divas devas, un katram cilvēkam paredzētā otrā pote tiek turēta rezervei. Vismaz tā speciālisti un amatpersonas apgalvoja, sākot mediķu vakcināciju. Ar Pfizer vakcīnu tā arī notiek, bet ar Moderna ir citādi. Pirmā salīdzinoši nelielā krava ar 1200 Moderna vakcīnām Latviju sasniedza pirms divām nedēļām. Un tāpat kā ar Pfizer, arī šīs vakcīnas katram pienākas divreiz, līdz ar ko tās pietiktu 600 cilvēkiem. Reķinoties, ka katram no viņiem pēc 28 dienām pienāksies otrā deva. Bet dati rāda, ka līdz šodienai ar Moderna vakcīnu sapotēti 1183 cilvēki, kas nozīmē, ka faktiski otrās devas lielākajai daļai ar Modernu vakcinēto pašlaik nav pietaupītas. Mēs pasūtam katru nedēļu vakcīnas SPKC, atbilstoši tam, kā cilvēki mums ir pieteikušies, cik liels mums ir tas pieprasījums. Ar Modernu bija tā, ka vienā brīdī arī beidzās vismaz mums paredzētās vakcīnas, ka mēs paši saņēmām ziņu, ka šobrīd pirmreizējo vakcināciju mēs pārtraucam. Bērnu slimnīca ar Modernu sāka vakcinēt uzreiz nākamajā dienā pēc pirmās piegādes. Bija pirmie, kas to izmantoja, bet kopš šīs nedēļas tās vairs nenotiek. Mums gan darbinieki turpina pieteikties, gan arī ārstniecības personas, un tad tiklīdz atkal tās vakcīnas mums būs pieejamas, mēs turpināsim organizēt vakcinācijas procesu. Tika pieņemts lēmums, ka visas tās 1200 devas, kas bija sagādātas janvāra vidū, novirzīt pirmreizējai vakcinācijai. Savukārt revakcinācijai devas jau rezervēt no šīs te otrās piegādes, kas ir gaidāms šajā nedēļā. Tā atšķirība tiešām ir atšķirās no Pfizer politikas. Veselības ministrija paļaujoties uz ražotāju solīto piegāžu grafiku un to, ka vakcīnas būs. Svētdien gaidāma nākamā arī samērā neliela Moderna vakcīnu piegāde. Tajā būs 2400 devas. Bažas, ka kādam pēc 28 dienām otrā deva varētu neatrasties, Šneders noraida. Šī gadījumā gan no šīs ienākošās krāvas tiks rezervēta daļa, lai varētu nodrošināt otru vakcīnu tiem cilvēkiem, kas jau ir saņēmuši Moderna, un atlikušā deva tiek novirzīta jauniem cilvēkiem. Pēc tam nākamās Moderna vakcīnu piegādes plānotas februārī, bet Pfizer aprīlī. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.